Jauns mēnesis sākās, aprīlis klāt. Toms Prāvnieks, tehnicis Rihards, Kaspars Dvinskis, Čomiņ no Betsēf. Labi, mēs vēl martā esam satikušies trietā un ierakstam šodien Edgara Masaļska dzimšanas dienā. 42 Latvijas hokeja leģendai mums viss svecīts, kas bija, te ir izdedzināts. Bet Edžā ir aizbraucis atpūsties uz Zviedru, ja es neesmu pārliecināts, ka viņš skatīsies. Bet viņam puika skatīsies, tad mēs varam pateikt, lai puika pasveicina tēvu no mums dzimšanas dienā, vai ne? Varam jādod info, ja, un tad jau viss būs kārtībā. Redzēs un pados un pasveicinās, un viss būs labi. Nu, nav tā, ka mēs netīšām satikāmies tieši šodien, Edgara Masaļska dzimšanas dienā, vai ne? Vispār bija gan diezgan okay, netīšām. Labi, teiksim, ka nebija netīšām. labi, nebija tā. Bet šodien, tātad, ko mēs darīsim? Mēs aprunāsimies par hoķīti, protams, par hoķīti. Zemgale! Jā, Zemgale ir tiekus finālā. Ir laba sajūta pēc tās spēles. Ir laba sajūta. Varbūt tev nebija nākamajā rītā. Nākamajā rītā man bija diezgan smagi. Sācīšos bija grūti. Iespējams, ka septiņu aliņu hokejā ir. Nē, lai gan cipurs laik septiņos. Bet galvenais viņš video laikā teica, ka viņam devītais. Nu, viņam tur baigi mainījās tie cipari. Es pēc tam nākamajā dienā pārskaitīju, izgāju cauri banku. Un viņš atcerējās tikai pirmos septiņus. Nē, problēma nebija tur, problēma bija pēc tam ofisā. Jo es jau paniekojos arī pie virtuves galda. Bišķītiņ. Rihārda, ka rājumus visus izķēra. Piedot, Rihārda. Nu, neko daudz jau es tur nepaņēmu. Nē, labi. Nekā, es atnesīšu vietā, es apsolu. Solījumu tops atkal pildās. Nē, nu labi, jums ir, protams, priecīgi. Man tad tā, jo es teicu, ka es, šajā Latvijas hokeja čempionātā būšu mogol cilvēks. Neviens spēle mēs. Ai, bet žēl. Ai, bet žēl. Nu, kā Čičiks var aizvadīt izcilu regulāro sezonu? Man stāstīja, ka Čičiks tik mierīgs nekad mūžā nav bijis kā šīs regulārās sezonas laikā. Viņš pat esot bijuši hokeja spēles, kur Čičiks ne reizi nebļauj. Tu spēji iedomāties hokeja spēli, kur Čičiks ir galvenais Zaimi! Un viņš nebļauj. Ne tāds spēles nevar būt, bet manā šis ir play-offs. Manā galvā tas iekšā, bet nu jā, nu likās, jā. Ka nu, ja viņš tādu sezonu ir aizvadījis, kas var noiet greizi? Nu redz kā, izrādās ir pretinieka komanda ar diezgan normāliem veterāniem cilvēki, kas var nospēlēt. Nečuk, tīstībā Olimps ļoti labi izskatās kopā. Nu, es esmu patīkami pārsteigts, vai ne? Patīk. Nevienalga. Nu, sērija bija ok. Es gribēju septīto spēli, jo tad būtu aizbraucis uz to septīto spēli, bet viņa nebija. Bet tagad mums uz fināli mums ir jābrauc uz piņķiem. Nu, mums ir noteikti jāizbrauc, jāpaskatās. Tur vēl pārdod? Nu, noskaidrosim. Nu, pārdod, ir, jā. Okay, viss kārtībā. Tad mums vienkārši brauksim uz piņķiem, bet mēs fanosim par Zemgali vai par Olimpu. Vai par stavkām pie Čomiņiem. Nu, kurā pusē nostāsimies? Kur drošāk jutīsies, tur arī močīsim. Nē, nu, okay, nu tad paņemam tādu kā mazo preview Latvijas hoķi čempītim. Tātad Olimps pret Zemgali. Olimpā, nu... Tas ir tā kā boksā rematch. Jā. Jo pagājušo gadu jau bija šī cīņa. Jā, bija. Bet viņi bija tā kā sasietām rokām Zemgalei. Viņiem nokrita visa pirmā maiņa nokrita. Nav ko Džekiem tusētas laik kopā vienā maiņā. Bet, okei, okay, nu viņiem nobir iepriekšējā sezonas play-offs. Tur bezcerīgi, 0-4. Tad tagad Zemgalē ir iespēja nākt atpakaļ. Bet Olimps, nu nav tā, ka viņi ir rokas klēpī salikuši. Es tad drusiņi painteresējos, pazvanījos cilvēkiem, un es esmu dzirdējis tādas lietas, ka Olimps esot nu tādu fizuhu krāmējuši iekšā. Nu tādu fizuhu krāmējuši iekšā februāra mēnesī, man liekas, vai pat janvārī. Bet nu, tur ļoti nopietni savu pieiet tam visam ar tātad, ļoti kārtīgu plānu. Darīja savu darbu, kā profesionāliem sportistiem būtu jādara. Nē, nu kā tu jau visu sezonu, kā Latvijas čempionu, tu visu sezonu spēlē. Nu, tu spēlē, zin kā, nu būsim godīgi. Tur cilvēku, kuriem paralēli ir darbs galā. Nu, viņi strādā, vai ne? Ja tas laiks tev nenormāli liels aiziet, lai tu gribētu spēlēt Latvijas čempionātā, lai tu varētu aiziet uz treniņiem, ja tu gribi vēl papildus fizisku formu, normāli turēt pa savu darbu aiziet, un tad vienkārši tev ir ļoti grūti to visu savienot. Tad te cilvēkiem bija normāla pauze, viņi visu kārtīgi lika iekšā fizuhu kārtīgā uzraudzībā, lai dabūtu pīķu formas izslēgšanas spēlēm. Mēs viņu tikko redzējām. Tātad labi, ja mēs ņemam komandu fizisko sagatavotību, nu, sakam, kurai komandai plus viņš pie fiziskās sagatavotības, tad mēs ņemam Olimpu? Nu, tas bija salīdzinot ar Mogo laikam būtu drīzāk. Nu, jā. Zin, kā, tagad nu, kā fizisko sagatavotību, es teiktu, ka drīzāk ir līdzīga fiziskā sagatavotība arī finālā būs abām komandām. Vienkārši pasties uz sastāvu, kas ir Olimpam ar tiem cilvēkiem, 40 gadniekiem, kas tur spēlē. Nu, cik tu nav jau nemaz tik daudz viņiem 40 gadniekiem? O, paskaties, sāksim ar aizsardzības līniju. Žora Pujats, 40 gadi. Nav tā, ka es saku, 40 gadi ir slikti gadi, un ka maksimum Širokovam 39 gadi, un ka tas arī ir slikti, bet nu, tomēr ir
pretī skrien čalis, kam ir 23, viņš atjaunojās pačičot 6 stundas diezgan labi, tad droši vien, ka tas varētu radīt problēmas. Ja? Un, tur ir tie cilvēki, tas ir aizsardzībā, kas mums uzbrukumā notiek? Nu, uzbrukumā mums ir komandas galvenais treneris, spēlējošais galvenais treneris Aleksejs Širokovs. Vienā no pusfināla sērijas mačiem arī uzvars vārta autors, 41 gads. Viņš ir vispār vecākais hokejs šajā fināla sērijā, bet viņš ir jaunākais galvenais treneris fināla sērijā. Arī tā varam pateikt. Arī tā var pateikt, jā, vai ne? Un mums tur ir, labi, viņiem ir 40, jā, bet... 41. Jā, jā. Nu, un tālāk viņiem ir Latvijas hokeja, man liekas, Latvijas hokeja čempionāti, nemirstīgā vērtība. Es gan te izskrēju no caur Elite Prospektu, kur viņš ir spēlējis, bija nu, kaut kā pilnībā izdzēsis no savām smadzenēm ārā to, ka tur ir arī vairāk gadu Baltkrievijā. Edijs Brahmans, kuram ir jau 38 gadi, bet... Nu, jo viņš arī Rīgas Dincītī uzspēlēja. Viņš četrās spēlē, kuram vēl ir 25% no nospēlētajām spēlēm Dincītī bijis vidē, nu tā kā gols. Bet, katrā ceturtajā spēlē gols Brahmanim bija Dinamo. Bet skaties ar Brahmani, ja, ja viņš ļoti nepaveicās viņam laiks, kad viņš sāk spēlēt Dinamo, ja mēs tā paliekam kopā. Nu, tā, jā, jo tas bija tā kā ziedu, tie bija ziedu laika Dinamo. Nu jā, jo tur bija cilvēki algās maksāja tiešām lielas naudas, bet ja viņš būtu, piemēram, 10 gadus vēlāk piedzimis un nonāktu Rīgas Dinamo, tad būtu pilnīgi cits iespējas. Tur būtu cita aina, jo redz, viņš pirmo divu mājas pārtais. Bet okei, okay, tad ir Brahmans, cik viņam 3-8, ja? Brahmanim 3-8. Atuvāk 40 nekā 35 viņam. Nu, principā jā. Nu, jā, tālāk, kas mums tur vēl ir? Miķelīts. Miķelis. Miķelim ir 37. Veču, Miķelis turpina skriet pa laukumu tā, kā viņam būtu 27. Labi, Miķels turpina skriet pa laukumu tā, kā viņam būtu 27, vai tie laukumi un tā atmosfēra tev radi iespaidu, ka viņš skrien tā, kā viņam būtu 27? Nē, viņš skrien arī, viņš skrien. Okay, viņš skrien. Labi, viņš dara to, ko viņš dara, nu, viņš vienkārši nevar citādāk. Viņš gasē, viņu tu ieliec sliedēs uzkačā, palaidu, viņš izdara, vai ne? Un visu viņš dara. Un uz tā Latvijas hokeja čempionāta fona, bļājens, nu, ko tu vēl vairāk gribi? Nu, viņš tur deso tā kā nenormāls. Viņam arī tuvāk 40 nekā 35, godīgi. Nu jā, nu vēl no lietas darītājiem Olim komandā Kobejas. Koba, mūsu personīgais favorīts. Nu tā, nu mums arī Latvijas hokeja favorīts, viņš vienkārši. Bet tu padomā, tu skaties uz to sastāvu, un, nu, piemēram, viņi taču arī uz play-offiem pastiprinājās. Viņi taču dabūja Gati Sprukts. Viņš ir labs špīļaks. Nu, Gati Sprukts ir labs špīļaks, jā. Gatim Spruktam arī man ir tāda sajūta, ka, nu, tā kā Latvijas hokeja saimē gribās, lai Gatim iet labi, vai ne? Nu, nostīt mums gribās, lai visiem, kas ir pabijuši Ukrainā un tagad ir atgriezušies, lai viņiem ietu labi, tāpēc gribās, lai Gatim iet labi, bet Gats tak ir dzimis un skolojies Jelgavā. Kā tad, nu tagad būs kā mamma, kā tētis, kā radi, kā draugi tribīnēs, kura pusē Dude, būs? Cash is king. Cash is king. Bazar nav. Cash is king. Bazar nav. Cash is king. Labi, tas ir par Olimpu spēlētājiem. Okay, īsmā pamēģināsim pateikt, kurš ir, nu tā, pastīsimies uz aizsargiem, uz uzbrucējiem un arī uz vārtsargiem, kurš ir labākais uzbrucējs, kurš ir labākais aizsargs un tā joprojām. Nu, te no aizsargiem, kur tu liec labāko? Nu, Žora Pojets, 40 gadīgo. Nu, kurš Olimpu komandā ir labākais aizsargs, tāprāt? Es nezinu, es liekas, Pauls Var, man liekas. Okay. Pauls Vars, viņam tomēr, viņš ir forš džeks, viņš labi hoķi redz, un nu, viņam ir arī spēks kaulos, un bišķi tā sapratne par hokeju, viņam ir diezgan IQ, teiksim, ir labs hoķītī, ja? Tāpēc es lieku Pauls Var, un viņš ir tomēr top mājas džeks, un zinu, tur jau tā ķīmija aizsardzības duo vajadzīga. Nu, viņi tur var uztaisīt Olimps. Pauls Vars ir labā formā, tad veču, ka tur viss ir kārtībā. Labi. Zemgales sastāvam, tātad pieskaroties no tā, kas Latvijas hokejā ir tāda skaļāka vārda. Nu, es teiktu, ka no aizsargiem laikam, manuprāt, Patriks Ozols. Jā, Zemgalē? Jā, Patriks Ozols. Nu, tomēr, nu, mēs viņu šajā sezonā Dincītī iepazinām, ar tevi jau nokrustajām kā stabilu vērtību Latvijas hokejā nākamos 10 gadus. Viņš ir olimpiets. Viņš ir olimpiets. Jā, nu, olimpiskajās spēlēs piedalījies. Pret olimpus spēlēs. Spēlēs pret olimpu, jā. Divas uzvaras rīpas ir iemetis pusfinālā sērijā, divas reizes pagarinājumu. Nu, tā kā, nu, es teiktu, ka tur Patriks ļoti labi. Nu, es teiktu, ka viņš būs viens no atslēgas spēlētājiem fināla sērijā, kurš var izšķirt to, kuru komandu uzvarēs un kuru komandu zaudēs. To viņš arī darīja jau pusfināla sērijā. No uzbrucējiem, nu, arī nu, viens no pieredzējušākajiem. Viņš senāk pats pieredzējušāk. Laikam, jā, iedomājies, vecākais spēlētājs Zemgalē. Uzbrukumu es pastīšos. Jā, vispār, vecākais spēlētājs Zemgalē ir komandas kapteins Arturs Ozoliņš. Jā. Arī zinām vērtību Latvijas hokeja čempionātos. Un, nu, spēlētājs tajā spēlē, kur mēs bijām klātienē,
pirmajos divos periodos ļoti izcēlās, ļoti labi izcēlās, trešajā periodā un papildu laikā iespējams arī es vienkārši nedaudz miglēnāk, jo to visu atceros. Tās detaļas ir aizpeldējušas šur un tur. Nu, izskatījās ļoti labi. Nu, ļoti. Man tā Zemgales pirmā maiņa ļoti patīk. Nu, vispār. Tā. Nu, Zemgales, kā viņam tā ir tā laime, nelaimē. Viņiem ir tā pirmā maiņa, bet ja viņi viņu apslāpēs un apturēs, tur Zemgalē sūda liela sāksies. Nu, tā vienkārši sakot. Ja Zemgalē pirmā maiņa apdzēsīs Olimps, un Olimpam ir sastāvā cilvēki, kas to spēja izdarīt, jo viņiem arī, kā es vēlreiz saku, IQ ir ļoti augsts, tad tur var rasties problēmas. Bet, nu, it kā, ja tev ir Ozoņš, tev ir Iekimos, tev galgulā Kulda kā spēlē, vai ne? Cik viņš ir spēlējis Zemgalē, viņš tomēr 30 punktus 16 spēlēs sakrājot sezonas laikā. 30 punktus 16 spēlēs ir visot 30 punktus 16 spēlēs. Arī vienalga kuru, nu, play-offs arī punktus spēlē, viss viņam kārtībā bija. Un, tur it kā ir tie cilvēki, kurus salīmēt kopā, bet nu, viņiem jā, tā pirmā maiņa, ja viņi brūks, tad brūks visa Zemgale uzreiz un automātiski brūks. Es neredzu, ka tur būtu baigi daudz uzreiz variantu, ko pēc tam izdarīt Zemgales komandai. Bet zin kā, arī Olimpam taču ir vājās vietas, kur var mēģināt uzspiest. Jā, labi, protams, tur fiziskā sagatavotība tā tālāk, bet nu, gadi ir gadi un ne visi var nospēlēt arī tik spilgti un stabili. Un, kā saka, šķipelējot ledu nevienmēr. Nu, Fināla sērijā Miķelim Rēdliham disciplināru soda over under 0,5. Nebūs neviena disciplināra. Viņš nospēlēs zolīt. Okay, viņš nospēlēs zolīt. Miķelīts izdarīs zolīt. Šobrīd viņš ir, kā saka, komandas ir līderis. Jā, viņam ir, viņš arī pret Mogulu bija rezultatīvākais. Jā, viņš arī sezonā arī bija rezultatīvākais. Miķelītam tur viss ir kārtībā. Soda minūtes, tu tās apstīšos. Viņam ir 4 soda minūtes. Balts un pulkains. Nē, tur Brahmans un Široko krājuši ir vairāk, un Kobijas vispār savam klasiskajām 25 minūtēm uzreiz stabili paņēmis, vai ne, pasākums sevi. Kobam disciplināri sots būs fināls sērijā. Es domāju, ka būs. Es arī domāju. Es domāju, ka Koba paspēlēsies vēl. Man patīk, ka Elite prospektā ir nu, sareiķināti svāri, augumu un arī gadu. Un ja pastās uz svaru un augumu, tad komandas ir principā identiskas. Tur pa 100 gramiem atšķirās svari un pa pāris centimetriem augums. Bet vecumā gan no Olimps ir krietni pieredzējušāk. Viņiem vidējais komandas vecums ir 27,4. Tas ir ar ļoti jaunu vienu mājiņu, kamēr Zemgalē ir 20, pat 22 gadu nav vidējais vecums. Uh-huh. Bet tāpat laikā, kā Toms noskaidroja, pazvanoties apkārt, izvalkot lielo žurnālistu žēburtu no kabatas, veicot savu darbu pienācīgi, tad Olimps ir ļoti labā fizuhā. Ļoti labā fizuhā. Kā domā, ar to viņu Mogo pārsteidz? Jo nu, mums arī likās, ka Mogo pīpējot aizies garām tajā pusfinālā sērijā. Nu jā, saka, tie ir uz fizuku, ka viņi dabūjuši to. Zin, kā tas regulārais čēmis, nu viss tur spēlēs, nu kā tas gara sezona, nu ko tev darbi jādara ikdienā. Nu tu nevari tā vienkārši, tu, zin, vai ne treniņi no rīta, pēc tam uz darbu un vakarā, zin, kaut ko tu arī vēl gribi padarīt. Nu tas ir sviests. Nu grūti tas ir, vai ne? Tev puslodes darbs vajadzīgs, tad tu vari kaut ko tādu izdarīt, bet ja tu ieliec to fizuku un tu tiešām sagatavojies to pīķi, tad veicīt tur viss ir kārtībā un vienkārši tā spēlētāja pieredze, nu tu nevar, tas ir, tu nevar neko izdarīt tam pretī, nu tā ir pieredze, un tur bieži vien mēs redzam Latvijas čempionu atnāk džekas izbaigi trenēties, netrenējas, bet viņi tāpat var nospēlēt ļoti labi, tāpēc ka viņi domā divus soļus uz priekšu, ja viņi vēl spēja tos soļus līdzi izpildīt, tad tur viss ir beidzies, vai ne, bet tāpēc es domāju, ka būs baigi interesantā sērija, es domāju, ka Zemgale vinēs. Tik un tā, vinēs un Arts Sabos atradīs ja, tos punktiņus, kur iespiest Olimpam tā kārtīgi. Bet ja kāds cilvēks uzliek likumu uz Olimpu finālā, es nedomāju, ka viņš ir viegalprātīgs cilvēks. Es nedomāju. Es domāju, ka tas cilvēks, kurš uzliek likumu uz Olimpu, ir cilvēks, kurš saprot investīciju būtību, ka bez riska nav uzvars. Bez riska nav uzvars un cerams, ka viņš arī saprot, ka investīcijas var veikt tikai ar brīvajiem līdzeklīšiem. Bet nu par investīcijām tas fināls arī, ja nu kādam gribās, ja? Tad, un ar brīvajiem līdzeklīšiem tikai vēlreiz atgādinām. Uz Zemgales sērijā ir 1,7, uz Olimpu ir 2,05. Man personīgi liekas izī mani uz Zemgalu. Nopietni. Es saku 6 spēles maksimums sērijā. Es ceru, ka es kļūdos, jo es gribu aizraujošu 7 spēļu sēriju. Bet man liekas, ka Zemgales vadošā maiņa nokārtos visu. Man patiešām tā liekas. Un mēs pat neparunājām par vārdsargiem. Nu, jā, vārdsargi. Nu, Vītols Cimermanis vieniem otrā pusē ir attiecīgi Zakrevskis un Lazdiņš. Es
liek priekšroku Zemgales vārdsargiem, bet tas pašā laikā, nu zin kā, ja to finālā ķersies, tad ķersies. Nu jā. Vienkārši līdz šim gan vienā, gan otrā pusē vārdsargi ķēruši diezgan solīti, tāpēc to jautājumus pat laikam liktu nost, nu viņi nebūs viens vai otrs, kurš izvilks to sēriju, manuprāt. Jo tad tas mēs vairāk skatīsimies, kurš nesačakarē sēriju, nesačakarē spēli. Ja piemēram Liepājai vārdsargs tiešām vilka sēriju, vai ne, ka, nu, Bērziņš tur vispār super nospēlēm, cik es dzirdēju, viņam laba nākotne, un viņš esot jau noskatīts. Jā, tā kā viņam karjera sāk veidoties. Un nu, tas ir viens. Otrs, vārdsargi, ne, labi vārdsargi, ok, liekam mierā. Es nezinu, man neliekas, ka būs tik viegli. Nu nevar nenovērtēt Olimpu. Nu, tas sastāvs ir baigot dziļums. Tu saki sešas spēles vismaz sērijā. Minimums sešas spēles. Un pasties, kā Liepāja mocīja Āboli un Zemgali. Nu, viņi tiešām mocīja un lauza viņus. Un Olimps arī var klapēties, un viņi parādīja pret Mogo, ka viņi var klapēties, un Mogo jau var nav nekādu idiotu. Un īstenībā, ja tā padomā, ja es zinu, ka Olimps ir labā fiziskajā formā, tad man Olimps uz papīru liekas krietni jaudīgāk kā Liepāja, kur divas maiņas tika izrautas ārā, vai ne, pirms pašas fināls, nu, pirms play-offiem. Nu, es teiktu, ka Olimps, ja mēs teikam tādu power rankingu, tad, principā, Olimps pakāp uz augšu. Nu vēl tā kā, nu vai ne salīdzinoši to atšķirību, vai ne starp Liepāju, tāpēc es nezinu, man liekas sešas spēles, es pat nebrīnīšos visas septiņas spēles. Nu, ja Zemgale ieķerās normālā sērijā, Zemgale tur nenolēš kaut kādu pūdeli pēkšņi. Ā, tu pat drīzāk domā, ka otrādāk aiziet. Es ticu Artim Āpolam, ka viņš taktiski, zin kā, viņš ir ļoti spēcīgs cilvēks, un viņš skaidrs, ka redz, un viņš pazīst tur to pretinieku sastāvu no A līdz Z, Ž, precīzāk jāsaka Z, lai ka nevajag bieži teikt. Bet viņš viņus pārziņ ļoti labi arī tos visus vecos būkus, vai ne? Un tad jau kaut kur viņš atradīs, kā viņus noklapēt. Nu, jautājums, jo sērija garāk, jo it kā Zemgalē, man liekas, ir labāk. Nu, katrā ziņā mēs iesakām visiem, kam ir iespēja doties klātienē apmeklēt tās spēles, jo tā ir fantastiska pieredze par to, cik fantastiski tas ir Jelgavā. Mēs jau esam pārliecinājušies, ja kāds nav redzējis, tad noskatās mūsu YouTube kanālā vlogu. Un nu, plāns ir mums arī uz piņķiem aizdoties un paskatīties, kā piņķos spēlē. Ok, zin, ko es gribētu? Es tad, kad mēs aizbrauksim uz finālu sēriju, tos cilvēks, ko es redzēšu, ka viņi atbalsta Olimpu, es iešu klāt un prasīšu. Čipa, jums radinieks spēlē, draugs spēlē, vīrs spēlē. Vai jau no dzimšanas Olimpu līdzjutēju. Vai no dzimšanas Olimpu līdzjutēju. Es meklēšu to līdzjutēju, kurš ir Olimpu līdzjutējs, bez radnieciskām saitēm, bez draugiem Olimpu komandā. Kā domā, vai es tādu atradīšu? Es domāju, ka tu atradīsi. Finālā sērijā tu jau tādu cilvēku var atrast. Ok, es iešu un meklēšu. Iešu un meklēšu. Cerams, ka man izdosies atrast. Vēl, tā, lēcam pie nākamās. Man te tā kā pierakstīts bija numuru 2 Šveices līga, bet man ir viens āparādies, ko es piemirsu. Gints Mēja. Gints Mēja. Gint. Paldies. Paldies. Latvijas izlasē Gints Mēja ir nospēlējis savu noslēdzošo spēli. Tik vēlu viņš pateica. Es tā arī nesapratu. Viņš varēja uzreiz. Varbūt vēl domāja. Nu, kas ir pa teoriju? Neviens jau neprasīja. Nu, bet taču nu, karsumam jau arī neviens nepaprasīja. Jā, bet ar karsumu tā kā žurnālists sazinājās, jo tagad jau arī ar Gintu, manuprāt, Latvijas avijas žurnālists Ilmārs bija, vai ne? Jā, stūriški. Jā, viņš sazinājās. Un, nu, labi, varbūt, nu, ka tā, tā varētu. Tā, tu, nu, tur, tur varētu tā, kaut ko savilkt. Ok, iespējams. Nu, vienkārši neviens neprasīja. Nu, domājies, iespējams bija atrāk, bet neviens neprasīja. Nu, ko, nu, es arī, nu, es kaut ko izdomāju, es ne, un visiem nezinu. Nē, nu, zin kā, es vēl varbūt pieņemu, ka var jau būt kaut kur pakausī bija doma. Nu, jāskatās, kā attīstās vispār situācija tālāk un tālāk. Tad es tev uzdošu jautājumu. Līgumi vai ne, vēl kaut kas ir. Es tev jāpadomā, vai izlase nebūtu trampolīns, bet varbūt, ka ne. Kā tu domā, vai šis lēmums arī varētu būt saistīts ar to, kas ir Latvijas hokeja izlases galvenais treneris, jo Gintam Mējam arī 34 gadu, un nu, kas Gints Mēja vienmēr ir fizulhā. Gintam Mējam 34 ir, es pieļauju, stipri labākā tehniķim bija 22. Ne, zin kā, es nezinu, man liekas, ka nē, šis nebūtu tas gadījums. Ka tas nav tas stāsts. Nē, jāpazundē, jāpaskatās, bet es domāju, ka nē. Zin kā, cilvēkiem arī, kas, teiksim, Gints Mēja viņā vecumā un viņā, labi, viņam fizikā formījumā, jā, kas saka, ir laba, bet nav tā, ka viņš ir bez traumām spēlēt, vai ne, tur viss jau notiekas. Jo īsāk tu to sezonu uztaisīsi, nu, bez pasaules čempionāta to pagarinājumu beigās, tev ir vairāk laika taupīt to savu fizuku un nospēlēt karjeru ilgāk. Jo nav jau tā, ka Ginču būtu sapelnījis miljonus savas karjeras laikā, un viņš varbūt tagad tieši lielāku. Valūtā skatās.
Jā, citās valūtās tev tā cipars paliek lielāks, jā. Bet es domāju, ka tur varbūt arī tā ir tā doma, tā tīri biznesa plāns, ka ok, es tagad pievērsīšos profesionālajiem hokejiem tīri naudas pelnīšanai. Tas ir tas, ko patiesībā es no Mārtiņa Karsuma jau kāds 8 gadus atpakaļ gaidīju. Nu, nu viņš, principā, vēr to arī nodarbojās. Nu, vairāk, vai, bet lika, viņš laika pa laika, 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 viņš grib vēl kādu foršu turnīru nospēlēt. Laika pa laika Mārtiņš tomēr bija izlasē, bet tā, tagad tehniķi piefiksē timecode, jo es nezinu, varbūt, ka šitais pēc tam jāņem ārā no raidījuma, jo tas tāds negluži komerces noslēpums, bet tu padomā, cik jaudīgi var sanākt tagad Latvijas televīzijai. Ir no kā izvēlēties, ir Gīns Mēja, ir Lauris Dārziņš, ir Kaspars Daugaviņš, ne? Varbūt mums face-offā vajag uz pasaules čempi piesaistīt kādu. Sounds good. Sounds good. Vienīgais, ka tam mums jāņem ārā, tie tikko iedevi. Ne, nu tāpēc es stāku piefiksēt timecode un tad izdomās atstāt vai izņemt ārā. Es atstāšu. Mazums. Latvijas televīzija tagad kāds skatās. Pareizi pats! Viņiem ir problēmas cits, viņiem pagal smirdīgām grāmatām ir jāstrīdās. Es neesmu redzējis to šovu. Viņi ir vērts skatīties? Nē. Es neesmu skatījies arī. Es esmu divas sērijas. Nu, viena nosies tā kā no A līdz Z. Es esmu tikai to, ko tu ieliet Twitterī. Kas notiek čatā? Čatā kaut kas karsts? Es esmu arī tajā čatā? Jā. Kas tas ir par čatu? Ā, ne, mums te kaut reklāmas rullīši jāraksta. Viskārbi čilveci. Chill, chillax. Labi, bet nu vienkārši nu tā padomā. Kā jums liekas, kurš no tās trijotnes vislabākais teļu kā būtu un kurā pozīcijā? Vai tu kādu no tiem? Vēlreiz esos Lauris. Lauris, Daugaviņš, Mēji, nu Karsums arī. Es teiktu, ka tur jābūt komplektam. Es domāju, Daugaviņš un Karsums ir tāds ļoti labs, ko tu gaidi. Tas ir neprogrezējis. Nu, tu tur ir daudz dēls praksti. Tāda alternatīvā studija, man liekas. Karsumu es gribētu kā komentētāju. Man liekas, ka studijā viņš tā kā paskatās, nu, piemēram, tā, viņš sēž studijā un ir pirms starp periodiem un tā, viņš paskatās un izvērtē, bet skatoties, un tā kā, nu, tas viss, kas viņš redz un viņam es tas jārāk. Es nevaru iztēloties. Es nevaru iztēloties. Es ļoti gribētu no. Mārtiņu Karsumu komentējot hokeju. Jā. Studijā es gribētu Lauri. Tas... Šīs patiesībā būtu tās, ko būtu jādomā Latvijas hokeja čempionā popularizēšanā šādu cilvēku piesaistīt laiku pa laikam. Komentējot spēli. Un tev vienkārši pieslēgts prāt. Tā trešo komentātāju var pieslēgt. Tikai NBA to dar. Starp soliņiem. Jā, tikai žāk, ka dažās haulēs nav starp soliņiem vietas, bet tas tā. Bet tā jau varētu. Bet tad, nu jā, tad tam tiešām ir jābūt kā trešajam komentātājam. Jā, nu tikai NBA, ka tev ir tāds, kas iemet. Mums Latvijā, es nezinu. Tu esi, Latvijā mums nav bijusi sporta pārēda, kur ir trīs komentātāji. Face-off, inovācijas centrs. Bija mums ir spēles, bijis, jā, mēs esam to taisījuši. Mēs esam, nu, mēs esam pamiksējuši, bet tas tāds. Okay. Tas bija kaut kad pamēģinājām, īsti neaizgāja. Bija brīvs laiks, un tad jau varēja kaut ko pārakstīties. Tā kā labā ideja bija aizskrējusi priekšā reālajām tehnoloģijām, kas bija... Sīl, neesmu, ka vēl Prāgas čempi, bet tur, bija, ne, tur bija citādāk, tur pamainījās vienkārši komentētās spēles laikā. Ok, bet labi, es gribētu Karsumu komentējot, Laura Dārziņas gribētu studijā. Daugaviņš un Karsums, es zinu, ka tur vienkārši nu, tur būtu jāiet komplektā. Pārsprūks. Es saku, cilvēki jāliek ir komplektā. Es domāju, ka tu saliktu Edžuma saiska ar sotnieku kopā, tur arī atraisīt tās cilvēki. Vai Oļegs Sorokins nervos pīpē redzot, cik daudz hokejas tiet pensijā, un ka varbūt ka viņu kāds grib nomainīt? Viņš nervos pīpē vai nepīpē? Absolūti nē. Absolūti nē. Oļegs, lai nu kurš, bet Oļegs absolūti nē. Es domāju, viņš CBD ieņem un labi vienkārši relaksējās. Tā ir viņš vēl? Nezinu, bet... No. Pasties, kāds gads, cik daudz cilvēku pēkšņi. Pasties, pasakot, paldies. Paudžu maiņa. Paldies arī. Spēcīga paudžu maiņa. Nu, jā. Es tagad mēģinu izdomāt, vai man ir kāds spilgtākais Ginta Mejas moments izlasē. Bišķi jāpaši to, ko. Ginta Mejas moments. Un tas gols, ko neieskaitīja par Balskrieviju. Jā, tur viņš bija vārts noskrāpēja. Tas ir pirmais, vārtsarg, ko es atceros. Jā. Protams. Jā. Nē, jā. Jū, ierakstiet komentāros, kurš jums ir spilgtāk. Jā, jā. Moments izlasēt. Jā, ļoti labi ideja. Atstāsim dārgajai Faceit komunai šo uzdevumu. Labi, tālāk. Man ir pierakstīts par hokeja tēmām. Numuru 2 raidījumā runājam Šveicis hokeja līga iekavās runā Toms. Večuk, bet tur bija, es redzēju, ka Facebookā bija viens jautājums par to, vai tu esi redzējis kaut vienu spēli. Kas par vai tu esi redzējis kaut vienu spēli Šveicis hokeja čempionātā? No A līdz Z, nē. Jā, bet vai epizodis tu esi redzējis? Jā. Kuru spēli redzēji? Es neatceros.
Nu, tas, nu, es sākumā tas pirmais mačs. Es komentēju basīt, nu, jā, puslaik pārtraukums izgāja ārā, paskatījos. Te jau redzēju Ambrī, Pjota, Lozāna. Ķēniņ, mēs esam principā visu rādījuši, izņemot vienu, kur bija neveiksmīgs signāla pieslēgums. Tas bija sviest. Es pateicu, slēdziet iekšā televizoru, šovakar būs ķēniņa hokejs. Živējs ģēnijs man pasaka, ziņās pasaka beigās, ka hoķītis sākās 8.50. Cilvēkiem ir jāzina, lai nepalaiž garām. Es pasaku, pa TV3 Sport 2, Ronaldu Ķēniņa Lozāna aizvadīs pirmo spēli Šveicis play-offos, un pēc tam man divi cilvēki laikam uzrakstīja, jau, kur tu mūli? Tev tikai divi uzrakstīja? Zini, kā es dabūju iekšās par to visu. Tu zini, kā es dabūju? Visās sociālo tīklu platformās, visās dabūju. Facebook grupa vēl bija ziediņi. Cilvēkiem privāti šitās lietas patīk. Bet jā, nē, atbildot to jautājumu, es neesmu noskatījies vēl nevienu Šveices hokeja līgas spēli, jo viņā tiešām viņas visu laiku sanāk paralēli basītiem. Un šovakar arī paralēli basīt. Tāpēc, ka vēlē laiks, šis tev nav kā AHLs, ja, kur tu sāc pusē 7:00 vakarā, un tu zini, pat ar 3 overtājumiem tu pirms pusnakts jau būsi gultiņā mājās. Šitam tā nav, šito mēs jau redzamā saiski izbaudījām, kad šitais te ģēnijs arī novēlē divus overtājumus, mēs dabūjām 3. Tu pat esi palaidz garām. Jā. Tātad. Tas bija otrais vakarā. Nu, bet, protams, 3 overtājumi vakars. Pārējais es ēdžu atbraucu, un es viņam sāku, lai jums 3 overtājumi. Bļāviens, mums bija 9:00 vakarā sākusies spēle, un tad ir viens overtājums, otrs, iet jau trešais, un tu attopies, ka ir pusdivi naktī, un tev no rīta ir jāiet uz ziņām. Tā sajūta ir tik lieliska. Tad ir tas brīdis, kad tu nodomā, hei, bet varētu nospēlēt līdz, nu, tā kā rekordam, tu vismaz varētu, zin kā, kaut ko spīlēt. Nu, būtu, jā, tu tā kā vēstu. Protams, ka nenospēlē, protams, ka viņi 10 minūtes pa īsti nospēlē, un tāpat tās izčekarē vienā visnāk. Nē, okei, okay, hoķis labs. Pirmie iespēja tādā, pirmā kādā pa Šveices hokej, tas ir šovs. Džek, tas ir šovs. Visās frontēs, jā? Visādi. Mēs esam pamatā, nu, kā mums ir Ambrī, Pjota, Lozāna bijusi tā pirmā kārta play-inā, tad ir Lozāna, Friburg, Gotteron, un tad ir mēs vēl Davos ar Rappers, Jona, Lakers skatījāmies. Un visur tribīnes pilns, protams, nu normāli, play-offs arī regulāri sezonā, tur ir pilns, ja nav Covid apsvērumu dēļ, tur citādāk risinājumi. Tribīnas pilnas, visu spēli ir troksnes, nu nevis tā, ka troksnes, bet dziesmas. Nu tā kā, zini, tas futbola kičiņš bišķiņ klāti. Nu, man liekas, ka basītie var arī Spānijas un Itālijas pusē, tur diezgan līdzīgi tā līdzjūšana arī droši vien Vācijai. Tas ir viens. Otrs, hokejs ir nenormāli ātrs. Nenormāli ātrs, un viņu ļauj spēlēt agresīvi. Ja mēs pastāmies Zviedrijā arī kā ātrs hokejs, jaudīgs hokejs, tehnisks hokejs, jā, Zviedrijā, iespējams, viņš ir tehniskāks. Bet Zviedrijā tev kaut kāds epizodes, kur nospēlē asāk, tur riedot diskābējus un viss kaut ko. Šveicē izskatās, ka nekas tam līdzīgs nenotiek. Tur čalis vienam iespēra ar slīdu, viņam pat neiedēv diskābeli. Nu tā kā izskatot pēc tam, ja. Nu tur tā, kā Šveice neitrāli, viņi saka, ka jūs paši mēs ar Richardu tikko skatījāmies NBA video, kur Džeku diskvalificēja par to, ka viņš šitā. Šitā izdarīja, un nepieskārās nevienam, un viņu izmetās. Tā kā viņš ar... viņš bija gatavs, iztiesi, ka viņš gribēja vienkārši pārcelt telkonu, aizsargs tā kā atkāpās, bet, nu, ja tu skatītos fastpaceā no 45 grādu leņķīšu, iztītījos, ka viņi uzšāva. Man liekas, es īsti nezinu, vai tur... Un iedeva diskābeli? Jā. Laikam replay nepaskatījās. Nevainu, ja paskatījās, tad... Labi, Latvijas hokeja čempija arī bija augsts pacelt, nu, Liepā pret Zemgala golu ieskaitīja, lai gan tur bija, nu, tā, ka, nu... Jā, bet kāpēc? Nu, kāpēc? Es arī gribu zināt, kāpēc? Toms man parādīja to momentu, un es... Nu, ja tev ir atkārtojums pieejams, nu, kur tu no augšas skatījies? Kur spēle notika, kurā zālā? Liepā izlīdzinājumi. 5 sekundes pirms beigām. 5 sekundes līdz spēles beigām viņi panāca izlīdzinājumi, un pēc tam papildu laikā zaudēja, un sērija beidzās, bet, nu, tas tā kā, tas tāds F1 gājiens. F1 gājiens. Michaels Massey varbūt tiesā. Vai pārlaikties pāri un apsīties to ekrānu? Es nezinu, vai kāds tur kaut ko tā dara. Izdzē, vai pēc mūsu izbraukuma nav parādījušās problēmas tehniskajā daļā, vai tur nav parādījušies daudz gudrinieku, kas tagad liecās pāri? Es nezinu, bet rekur viņiem pietrūk kāds, kas pasaka, kas tur notika, tā ir augstu pacelt. Nu, mēs bijām klāt, visi vai bija uzmanīgi. Mēs būtu bijuši klāt, nekas tāds nebūtu notikts. Jā, nu vot, tad Šveica ātrs hokejs. Okei, okay, brāķīši arī tur pa vidu nāk, jo tas ātrums ir milzīgs. Nu, tiešām milzīgs. Un nevēl Tostone Matthews pirms viņu aizved uz NHL spēlēt.
Viņu vienu sezonu viņu aizsūtīja Šveici, tieši tāpēc, ka tur ir agresīvs hokejs, tur ātrs hokejs, un viņš ir vislīdzīgākā līga, laikam, Ziemeļamerikai, mēs skatāmies šobrīd no top līgām. Jā, varētu teikt, pa Vācija līdzīgi, Vācijā tas šovs ir līdzīgs, bet temps nav tāds, kāds ir Šveicē. Šveicē ir ātrāk. Meistarība ir augstāka. Tas ir viens. Otrs, šo faktu es nedrīkst nepateikt. Šveicē ir maģiska līga. Ja? Šveicē ir ļoti maģiska līga. Ar ko viņa ir maģiska līga? Atceries tādu vārdsargu Jakubu Kovāru, kuram jā. Bija karjeru noslēdzoša trauma Jekaterinburgā. Aftikā, jā, Aftikā. Jā. Mm-hmm. Viņš ir atdzīvojies. Un viņš jau 14 spēles nospēlēs, un tagad play-offos viņš vēl Cīrihi uz priekšu un divas sausās jau nospēlēs. Vai Endijs Miela spēlē ar ķēniņu vienā komandā vai pret ķēniņu? Ar ķēniņu. Ar ķēniņu, jā, jā. Parēja arī tur spēlē. Parēja vispār. Tur ir vairāk šitie. Tur var atrast zināms uzvārds arī es. Vairāks var tur atrast. Ja mēs aizbrauc, Kovārs padzer Alpu pienu, ja, kārtīgi Šveica sieru. Man liekas, tas nebija piens. Vai, tur ir teorijas. Bet, okay, kaut ko bet viņš šo to Šveicē palietu spēlē. Es nezinu. Varbūt savainojums bija tās, ka es negribu spēlēt Krievijā. Nu, un tad viņš izbrauc no Krievijas, un tad pārgāja. Un tikai, vai tev mugura sāp vai kas, vai tev zini, bet pārgāja. Un viņš spēlē maģiska vieta, maģiska vieta. Par spēlē... Tu esi sajūsmā kā tādu par to Es par to līgu, līgu zin kā, mēs arī Reģu pēc spēlēm tā noliekam ausiņas, tos bļājums, tāds hokejs īstenībā. Nu, arī tas pēc tās trīs overtime spēles? Nu, tur viņš ātri brauc mājās, es ātri meklēju pufiņiem, kur nolikties gulē, lai no rīta būtu iedzīgs. Bet tiešām, ka tu nolies un saproti, jā, nu šis ir šovs, tur nav tā, ka tur ielien aizsardzībā vai ne, un tad tu skatās, kas nekā. Tad tiešām viņi spēlē hokeju, viņi deso pa to laukumu, tas ir tiešām aizraujoši. Un skatītājiem nu, ir, kur aci piesiet, un tie spēlētāji personības tur arī ir spilgtas, kur var sekot līdzi ar NHL pieredzi un tā tālāk. Tas ir viens. Kas ir favorīts galvenais? Cūg. Es tieši tev gribēju Lugano, prasīt, vai to komandu izrunā cīgi, tad tā būtu man absolūti mīļākā komanda. Tā gan jau, ka tā arī var izrunāt. Bet jā, es skatot, ka Gulgiņš man arī saka, ka cūgi jāsaka. Jā, jā, cūga. Viņi ir galvenie favorīti. Viņi ir galvenie favorīti. Nu, viņi ir čempi regulārā, viņi ir pagājušo gadu vinnēji. Okay. Jā, tur viņi ir pagājušo gadu vinnēji. Ļoti līdz, bet zinā, redz, ka Šveicis hokeja burvība, ļoti līdzvērtīgas komandas, ja, tas pats, nu, Lozāna, viņi kā septītie caur play-inu tik iekšā, viņa Friburg Gotron, tas ir viņu tāds savs derbijs, tur stundas braucien attālumā, viens no otra, Friburg ir tā kā uz šveiciski un franciski runājošās robežas, nu, robežu pilsētas sanāk daļas, Lozāna tīri franču, viņiem tur atkal baigi tāds derbijs savējies ir. Nu, bet viņi mierīgi var spēlēt ļoti līdzīgas spēles, un ja pastāsts īsto turnīru tabulto sezonu, kā es spēlēs, nu, tur komandas ir ļoti, ļoti līdzvērtīgas, tas sērijas ir neprognozējams. Jā, tur Lugano tagad tur bija vadībā, un jākal izlaida to sēriju, nu, to spēli, un sērijā viņi nedabūja bišķi līdzīgāk rezultātā, bet tur ir ļoti okei. Okay. Tādā ziņā nav tur kaut kādi izteikti tops un outsideri, nu, Ažoji komanda, tur tie bija outsideri. Šo sezonu, bet viņiem arī, viņiem budžets bija, zini cik, Šveicis absolūti izteikti vājākajai komandai, nu viņi bez variantiem sezonu, tā kā Rīgas Dinamo spēlē rietumos, apmēram, viņi tā pēdējā vietā, nu tā ir pārliecība palika, ja. Tātad, ja tu būtu viņus komentējis, tad divas trešdaļas no sezonas, tu teiktu, ka ir variantus spēlē, matemātiski ir variants. Nu redz, viņiem, piemēram, budžets 8 miljoni franki, kas principā 8 miljoni eiro, tas mīnus. Viņu nākamā sezonas budžets būs virs 10 miljoniem vai 11? Nekrīt ārā neviens, ja? Nekritīs, un it kā plāns pievienot 14. Komandu, jau 13. 14. Bet tur arī, tu vari kvalificēties, bet vai tev apstiprinās, tas ir jautājums, vai tev būs finansiālā stabilitāte. Nu, tur ir savu noteikumu, bet izskatās, ka visi zolīdi būs 14 komandas. Un viņiem ir 11 miljoni būs līgu, tas ir budžets, un viņiem budžets būs 14 miljoni laikam pēc divām vai trim sezonām. Atcīk viņiem ir plāns. Spicākajām komandām budžetu? Es neesmu sadabūju spicāko komandu budžets, bet Friburg ir vidusmēra komanda, kuriem ir algās, bās, kur man tagad palika, es biju atvērs vaļā Friburgas algu saraks, bet viņiem vidējā alga bija laikam spēlētājiem kaut kā 300-350 tūkstoši sezonā spēlētājiem, atceramies, cik maksāja, piemēram, Rīgas Dinamo spilgtākajiem džekiem. Nu, viņi algās, tīri algās maksāja 8 miljonus Friburg, bet viņi ir vidusmēra pēc algas komanda pa vidu cīt absolūti. Spicākie 10 ļemun uz augšu maksā algās, kas ir, nu padomā, ja rīdzinieki maksā 3,5 tagad jā, pēdējā sezonā. Maks, vai ne? Nu, Šveicis vājākā komanda maksā vairāk.
tad saliekam kopā ceļošanas izdevumus un kur tur papildus izdevumi vai nekur kaut kur kāds peso aizpeld vienā otrā virzienā. Nu, tur zin kā jāskatās ir. Tā kā tur naudiņas pietiek un būšot vēl vairāk. Un šobrīd ir saspicējuši auss visi menedžeri, kas tur izgāja visam tam Šveices hokejam. Nu kā tev plus mīnus, plus tādi 150 spēlētāji visā Eiropā pieplūdīs klāt no KHL un vispār tā globāli. Jo, tik daudz pieplūdīs no nu, KHL? Nu tāda prognoziņa viņi ievieš. Es nezinu, vai viņi tur domā krīvu spēlētājs arī vai nē, bet viņi saka, ka nu, tāds būs spēlētāji pieplūdums, tirgu paliks vairāk. Un būs okay. Tāds klases spēlētāji tirgu, kas iepriekš nebūs bijuši. Un komandas meklē vēl kā papildināt budžetu. Tas ir ne tikai Šveicē, tas ir visā Eiropā, jo tev cilvēciņi būs jādabū. Tālūk. Tad, nu, droši vien, Šveice, Zviedrija, Somija, Čehija? Šveice, Zviedrija, Smelsis vairāk. Ja vācieši atrisinās, viņam tur finanses problēmas vairākiem klubiem vairākas bijuši. Tā kā vācieši gan jau atrisinās to, bet visās līgās būs uz augšu. Tas ir viens un otrs. Nu, tad kaut kur jau tiem vidusšķirē arī kaut kur jāpaliek. Kaut kur būs. Kā, kā lielā staigāšana nākamā sezona sāksies, tas ir ar garantiju. Ar garantiju. Es ieteiktu arī tad Jelgavs pilsētas pašvaldībai pārplānot nākamā gada finansējumu hokeja komandai. Čutiņi var kaut ko izdarīt. Čutiņi vairāk var kaut ko izdarīt. Lai pacīnītos par, jā. Nu, par labākajām vietām. Es tā īsumā tas par to Šveici, es pa viņu katru reizi runāšu. Tas ir diezgan droši, jo čempis ir es ļoti labs. Es drīz noskatīšos kādu spēlēt. Šovakar ne. Varbūt mēs kaut kur noskatīsimies. Ka, nē, nevar nostīt. Jā, kopā, jo mēs nevaram. Tu jau komentēji visus, ko rādu, vai ne? Jā. Nu, ja ir signāls, tad jā. tu vari pastāstīt par tiem signāla kasikiem, jo to arī... Ā, nu, tur cilvēki prasīja, jā. Nu, signāla kasika bija tāda, ka mums pienāk tas signāls, un tur bija problēma. Es nezinu vairs tagad, kurā pusē vairāk vai mazāk. Tā ir tā slavenā spēle, ko es ziņās pateicu, ka būs. Jā, un nebija. Mēs ar pirmo periodu nenokomentējām. Atnāca no sākuma viens signāls, kas bija kļūdains, un tad mēģināja dabūt to īsto Lozānas signālu. Un tad, kad nevarēja dabūt to Lozānas signālu, tad nevarēja dabūt arī vairs to iepriekšējā spēles signālu. Nu, tur, nu, zikā tehnika. Vēlns dzīvo vados, kā sāka, jā. Un tur, bet tehnika ar to nebija saistīts, tas bija... Tehnisks nebija tas saistīts. Tur, nu, zikā... Kompānijā. Bet tur ir, tur nu kā, nu, jauna līga, jauna, tur bišķi citādāk tas ir. Nu, es neieglīdīšu detaļās, bet tur ir viss drusku citādāk. Un kamēr to visu apstrādāja, apgāja un saprata, kas un kā, un tā sadarbība ir vajadzīga pārspēles. Un tagad viss ir kārtībā. Uz pēdējo spēles signāls bija jau goda vārds 3 stundas pirms spēles sākuma. Es biju pa čotu. Es ienāku iekšā, skatos, ejam, re, kur ād, melnu halli, bet es zinu, kuram tā halli ir, vai ne? Tā kā viss kārtībā, tu uzreiz viss bija. Tā kā, nu, tas arī ir atrisinājies un atrisināsies vairāk, bet, nu, spēles sākās vēl, jā, spēles sākās vēl. Tā, okay. Vēl šorīt. Jā, šorīt. Tehnīts bija ielicis mūsu Facebook grupā, ka mēs ierakstam epizodi un droši rakstat jautājumus. Jūs esat maleči, Čaklis sarakstījuši jautājumus un tagad mēs iesim cauri šiem jautājumiem. Artūrs Apškalns raksta. Vai Washington Capitals šogad ir iespēja izcīnīt otro Stanley kausu jūsuprāt? Es ceru, ka ir iespēja, jo esmu Capitals fans no Latvijas. Iespēja. Visām komandām, kas kvalificējas izslēgšanas spēlēs, ir iespējas, vairāk vai mazāk, bet arī Washington Capitals ar savu uzbrukuma potenciālu var to izdarīt. Jā, man... Es teikšu, man būs kaut kādas četras, kuras es uzskatīšu visreālākās. Colorado Avalanche numur viens, jā. Nu, Colorado un tad vispārējā plēlē. Pittsburgh pingvīnīši arī var nospēlēt. Pittsburgh es nelikšu droši vien pie top tīra, bet tā, ka pienāks tie plēlē, tad es salikšu. Es jau tagad zinu, ka tur būs Colorado, tur būs droši vien Florida. Jū. Florida arī savējais citu strādā. Jā, mums tur ir. Mārcis, tu močīji, tā kā es kārtībā. Tā, ejam tālāk. Richards Savotiņš raksta, kā izskatās Latvijas hokeja izlases nākotne? Manā galvā tieši tāpat, kā uz šo jautājumu var atbildēt tieši tāpat kā pēdējos 20 gadus. Man liekas, tā globāli ne labāk, ne sliktāk. Svarīgi, ka mums ir vārdsargs, mums ir daudz vārdsargu, kas var spēlēt. Mums tāda situācija, kā bija 2013. Gadā, mums ne tuvumā pat nav vispār. Nu, nav. Mums šobrīd ir vārdsargi. Tu rots un tu smēli un mums ir visur vārdsargi. Viss ir kārtībā, ir vārdsargs, ir elite. Ja vajadzēs, pagaidīsim paaudžu maiņu, spēlēsim labāk nākotnē. Tā, Andris Punga raksta, kas pārsteidz apmeklējot Zemgales un Liepājas spēli, saprot, ko HL maču apmeklējāt pirmo reizi vai ir doma doties uz kādu fināla spēlēm? Cenas, viss tik lēti, 40 centi pa to karstmaizīt, un viņi bija par garšīgi karstmaizīt, vēlos piezīmēt, jā. Nu, ne, man patika tā atmosfēra, labi, viss saka Zemgalē, tā klaustrofobiskā arēna, un viņi tiešām ir kompakta, un ka tur jā, tā atmosfēra, nu tā bet tas ir labi, tas, ko tev patika, vairāk vajag, tev nāk tu 500 cilvēku, un vienmēr būs labi, nu, jā. Tas ir forši. Pīpētā bija tikai viena, bet otrajā periodā tāpat bija oficiāli? Kas? Tur tāpat bija oficiāli?
Nu, droši, nu ka vienkārši izēja ārā no arēnas, un jā. Tev visa viena liela. Jā, bet pēc tam es atradu vēl vienas durvis, pa kurām var iziet pie TV būs, un tad jau bija sāks ceļš jāstaigā. Tā, kas pārsteidz? Nu, es saku, jā, cenas bija tas, es biju domājis, ka būs dārgāk, kad 2,50 atspirdzinoši dzērienu maksās es nebiju gaidījis, un kā vietējie teica, parasti, nu, ka viņiem lai pa divīt. Tagad es plēju priem bet tā, un tad tas Andris arī turpina PS par tām bungām un Mogo halu, tomēr vajadzētu pacelt arī šo tēmu, gribam būt hokeja lielvalsts, bet tajā pat laikā ir šāda aizlieguma un Mogo nav pēdējā komanda līgā. Tātad Mogo zālē saprot, ka LSPA tas ir, vai ne? Tur neļauj ienest bungas. Nu, tas nav forši, jā. Tas nav forši, vai ļauj fanu. Es teiktu, ka tam ir jābūt tad... Es teikšu tā, tam ir jābūt hokeja līgas, tā kā. Nu, ja aizliec, tad aizliec visur. Vai, nu, ka tas nav atstāt komandu ziņu. Jā. Līga pasaka, ne, mūsu līgā bungas ir es vienkārši vēlamas, mēs gaidām bungas, un tā, tur ir hokeja jau... līgai, tā kā, jāpaspēr. Jā, tur, ja tā hala jau pat par sevi nav izskatīga, un tur tā viena siena ir tāda, nu, tā kā angārā, jā. Nu, tad vismaz ļaujiet bungas ienest, lai tur cilvēkiem foršāk atmosfēru, jo tu skaties uz laukumu, tu skaties uz metāla sienu. Nu, tu vismaz uzliec, ja tur palogus smukākus karogus vienalga vai vēl foršāk ekrāns, bet nu, tas ir dārgi. Tā, Edvins raksta, kurš uzvarēs OHL finālā, Zemgale vai Olimps, uz ko Dviņķis ieteiks uzlikt brīvos līdzekļus? Zemgale. Mēs sakam Zemgale, jā. Mēs, bet mēs neapvainosim nevienu, kurš uzliks ir par Olimpu. Jā, es teiktu brīvos līdzekļus uz Zemgale. Tā tad droši vien tiks izdarīts pretējais. Artis ir sarakstījis vairākas jautājumas. Salīdzinot divas līgas, KHL un Šveices līga, kādas ir atšķirības? Ātrums, to es pieminēju, ātrums, ātrs hokejs. Un, paga, Šveica, tur ir lielie laukumi, vai ne? Tur, un tev nav sajūta, ka viņi spēlē uz lielajiem. Tur tiešām nav sajūta. Ja mēs KHL pat uz maziem laukumiem nepalīdzēju, KHL tajā ātruma nebija tādi. Tur baigi, zinkai, mēģināt tīri spēlēt, un baigi to aizsardzību. Nu, tur tā ātrumi, it kā jā, tā globāli, bet... Bija, es teiktu. Viņš, nu, ātrumi jā, bet tā spēles virzība, teiksim, tā. Pie pirmās iespējas otrā virzienā, nu nebija tāds, it kā, nu, it kā jā, bet salīdzina Šveici, tad nē. Un tā, nu, tas krūtē. Artis jautā, kādā vietā pēc stipruma ir Šveicis līga? Labi, NHL numur viens. Mēs var Šveici tu likt kā numur divi? Es neliktu Šveici kā numur divi, tā mēs lēdēju, ka ir Zviedrijas līga. Un tevi ļoti līga, grūti viņas salīdzināt, tas ir tas, ko es teicu. Un, jā, tehniskās hokejas, jā, Zviedrijā droši vien spēlē, bet... Tāda agresivitāte, tā kā ir Šveicē. Nu, tad, nu, viena māte, otra meita. Varbūt, ka Zviedrija varētu likt soli priekšā, bet nu, tās ir divas top līgas Eiropā. Tās ir divas top līgas Eiropā, un nākamajā sezonā tās būs vēl spilgtāk divas top līgas. Tā, Artis arī interesējās, ko dara Mairs Briedis. Briedis. Droši vien gatavojās, nu, vai nu tais TikTokam video, vai gatavojās boksa cīņai. Starp tu par TikTok, es pieredzistrējos TikTokā vakar. Tev tas jocīgais kaut kāds niknēms tur bija, ja? Vai tev? Nē, man ir Kaspars DV niknēms. Ah, tā kaut kāds cits man parādījās, kas arī par tavu vārdu uzvārdu. Okei, okay, nav svarīgi. Ar manu vārdu uzvārdu? Bet apakšā bija cits niknēms. Ko? Es to pēc tam parādīšu. Labi. Nē, man vienkārši vakar čoms atsūtīja to video, kur divus gadus atpakaļ cievai bija kaut kāda sadarbība Instagramā, un viņi man palūdza, lai tā kā, nu es nokam... Viņi taisīja... Ā, jā, to komentēšana. Jā, jā, jā. Aptvērts, viņš man atsūt tev rekurs šitais video ir, tipa, what the fuck, kādā sakarā kāds cits ir ielicis to video. Es noslēdzu, reicīgi, bet wow, 120 tūkstoši skatījumi, 11 tūkstoši laiku. Ok, nice, tipa, labi. Noreportēšu, ka manējais uztaisīja savu TikTok kontu, skatījos, kā var reportēt video, tad saprat, labi, kā tu saka, ko es te vispār cīnešos, kāda reportēšana, tak pilnīgi vienalga. Uzrakstīju pie tā video komentāros, ja kāds grib, tipa, nu, vēl tādus video rakstiet man, tipa, celt sev TikTok, zin kā popularitāte. Pagaidām man nav satura TikTokā un man ir viens sekotājs TikTokā. Tas ir tas mans čoms, kas atsūtīja to video. Bet, jā. Jā, es nezinu, piesakoju TikTokā, ja jūs gribat tur vidikus un tā. Tas nenotiks, mēs jūs zinām. Kaspar, vai es skatījies šveicu, to jau mēs atbildījām, es neesmu skatījies Šveicu hokeja līgas spēles. Pagaidām. Reinis jautā, kas paņems LV floorball līgu? Knows, es neesmu vispār mazāk. Andris jautā, kāpēc neparādīja spēli līdz galam GO3 Šveicis līgā? Starp citu parādīja. Es jau pēc tam nočikoju. Es atvēru GO3 vaļā un es apskatījos gan Sport 2 un pēc tam turpinājumu rādīju to spēli. Es nezinu, kāpēc tu neredzēji, bet es viņu redzēju, HMSS viņu redzēju. Nu, tā kā atverot vaļā aplikāciju, jo viņi gāja pa to kanālu tālāk. Es nezinu, kas tur nobruk. Ok, tā Jānis raksta Miķelim atvadu spēli izlasē. Atvadu čempis? Viss var vecīt notikt šajā čempī. Viss var notikt. Ja, es bišķiņ tā kā,
laikam, gribu Miķela Reidliha Latvijas hokeja izlasē uz pasaules čempionu. Jā. Nebūtu interesanti. Šobrīd man liekas, ka es to gribētu. Jā. Jā. Nedaudz prognozes par NBA playoffiem. Kāds jūsu fināls, lielākais pārsteigums pagaidām un kurš gal galā būs MVP? Lielākais pārsteigums pagaidām Los Angeles Lakers varētu netikt play-inos. Otro reizi 4 gadu laikā, jā. Tas būtu fantastiski. Nu, vispār play-inos, netikt play-offos, jau arī vēl pēc tam jāteikt. Tas, manuprāt, ir lielākais pārsteigums. Vēl, nu, tas, ka Phoenix turpināja nebuksēt bez Chris Paul un Devin Booker diezgan ilgi, tas bija nice. Tā, kāds ir fināls, ko es gribētu redzēt? Ko es ļoti, ļoti gribētu redzēt? Ir, labi, ne, labi, es gribētu redzēt arī Dallas, protams, finālā ar dāvu. Bet es domāju, ka nebūs. Es domāju, ka būs Fīniksa pret... Es gribu Philadelphia 76ers, bet ja man būtu jāveic investīcijas, šobrīd veiktu Fīniksa pret Milwaukee uz tādu finālu. Nevis Miami Heat. Miami Heat, ne. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka Miami Heat es savā power rankingā, manuprāt, liktu piektajā vietā austrumos. Viņi ir pirmie austrumos. Es saprotu, ka viņi ir pirmajā vietā austrumos, bet es viņiem priekšā lieku Milwaukee, Philadelphia, Boston, ko es vēl aizmirstu. Brooklynes, tāpat Brooklynē vēl jātiek arī būs playoffā, bet Brooklyn. Viņi restotie, jā. Jā, Brooklynes liktu priekšā. Parā, man otru. Jā, tas arī viss. Mans tumšais ir, labi, Cleveland Cavaliers ir pa jaunā, viņi kaut ko izdarīt. Bet tā, MVP, Embiid? Embiid? Vai Jokic? Embiid vai Jokic? Man, es saku, viens no viņiem deviem, nav citu variantu. Un viņi izredz man šobrīd liekas 50-50. Hei, bet Washington's Wizards joprojām saglabā cerības iekļūt plēnā. Matemātisks, bet saglabā. Nopietni. Ja mēs gribam uzzīmēt, mēs to varam izdarīt. Viņiem ir, kur ir redzi? Sī? Viņiem ir Atlanta. Nu, labi, bet viņiem neko nav pielikts matemātiski. Saprot? Jā, okay. Tā, labi. Raids raksta. Olimpa vai Zemgala? Kas pa... to jau mēs izrunājam, Raids. Tā, Matīs raksta īsumā par OHL, ko gaidījāt un kāpēc nevar likt stavkas to, ko iesaka. Okay. Par F1, par izlas. Tas ir par ko viņš gribētu, lai mēs parunājam. Nu, kaut kā, jau mums aptuveni ir plus mīnus sanāca. Tā, garš jautājums no Edvarda. Ui, ku garš. Kā jums šķiet, vai sanāk godīgi, gan pēc Latvijas skatu punktu, gan citu valstu? Kas ir mūsu grupā pasaules čempioni? Nesamainīt grupas, ņemot vērā, ka Krieva un Baltkrieva vietā nāk vājākas komandas. Mūsējie nospēlēs pieklājīgi, tas bez šaubām, bet vai ir godīgi, ka Kanādai, kaut vai ar trešo sastāvu, vienīgais pretinieks ir Šveice. Protams, laba iespēja, varbūt vēlreiz Kazahstānai vai Dānijai cīnīties par play-off kopā ar Slovākiju un Vāciju. Es teiktu, ka jā, ka nav jāmaina grupas, kad nu, es arī tā būtu darījis vienkārši tupa iebāzes to komandu vietā pēc kādiem reitingiem, nu, nesamainot grupas vairāk. Jo man šķiet, ka arī biļešu tirdzniecība ir sākusies, vai ne? Maskajam. Jā, tu kā, ja biļešu tirdzniecība ir sākusies, no, tad tu tas vilciens ir aizgājis. Tas vilciens ir aizgājis. Kā, 4. Finālā tev teorijā labāks pretinieks varētu paprēt. Jā, tā kā principā, būs, jā. Tā kā... Gudrs cilvēks domā uz priekšu, viņš grib mēdēļas pasaules čempija. F1 nakts posmas Las Vegasā 2023. gadā. Forš. Vegas, es ceru, ka tā trasa ir laba, bet nu tā kā pilsētā tomēr. Bet, okay. Zini kā, Foršs posms Amerikā bija jābūt, nevis Austinā, bet vēl kaut kur, tas ir skaidrs. Bet pagaid, tas būs vienīgais ASV posms? Nē, nu taču kā Austina, Vegas un, man liekas, ka Miami. Es saku, Vegas būs pēc gadiem, New York. Nu, pēc būs gadiem 10 būs 4-5 posms. Nu jā, sāksies viens. Tur Kanādā jā. Un tālāk. Jā. Ja tas ir tirgus, ko viņi grib paņemt. Un es ļoti negribu, ka tie 30 posms sezonā. Nu come on. Es saprotu, ka tikko Saudi Arābijas Grand Prix bija skatītākais pēdējo 25 gadu laikā F1 ASV. Posms, kabeļa televīzija. Jā, jā, bet vienkārši pa posmu skaitu. Tas ir too much. Cik ir tagad 2023 kaut kas tāds? Jā, 23, man liekas, ir diezgan optimāli. 24 var būt. Bet tas jau katru otro nedēļas nogala gada laikā tev ir posms. Nav slikt. Mūsu fantasy līgā es esmu pirmajā vietā. Tu pārbaudies, nepārbaudies, man nevēr vaļā. Nē, bet es paliešu pie tā, ka es esmu pirmajā vietā. ja tu ņēmi kalkulātoru. Tā. Didža jautājums. Labākais latviešu NHL uzbrucējs, kurš no sev dotās lomas spēja izdarīt visvairāk? Blue Gears.
Jā, noteikti. Viņš ir daudzpusīgākais. Noteikti daudzpusīgākais. Viņš, kā saka, ja viņš pēkšņi nemetīs tā, kā no viņa varbūt gaida, viņam atradīs citu pielietojumu. Bet šobrīd visvairāk gols ir iemetis Girgensons. Jei, divi piekrāmē. Pie čomiņiem varēja uzlikt Girgensons, tur bija pēdējā vietā. Jā. Pēc koeficienta, nu ar vislielāko koeficienta, tā kā mazākais favorīts. Jā. Tā. Kur no Edijas jautā, kuri no Ziemeļiem redz hokejistiem šogad ir mūsu pārsteiguši? Man nothing box ieslēdzēs. Es domāju, vai man arī kāds pārsteidz. Es atzīšos, es biju gaidījis. Bija savainojums. Es tā kā biju gaidījis, es biju gaidījis vairāk no Balcara. Jā, tāpēc, ka viņam ir spēlētājs. Viņš sākumā krāmē ļoti viņš labi. Viņš krāmē, jā. Likās, ka viņš ieskrējās. Tas savainojums. Bet man pārsteidz pozitīvi Girgensons. Tiešām, man Girgensons ļoti pozitīvi pārsteidz. Ar visu to, ka viņam ir tas savainājums, viņš pēc šī savainājuma labi atnāca atpakaļ. Un viņš ir nu, ļoti labi savas akcijas pacēlis. Tas ir nu, Girgensons tam NHL džekiem. Vēl nu, cerēja, protams, nu, vairāk no Rubīna, ka viņam izdosies tomēr ielikt nu, iekšā, zin kā. Vai... Matali maliņi, vai mēs esam nobrikuši? Jā, mēs esam nobrikuši Matali. Mums jau pīca bija jānopēj, mēs ar to neesam izdarījuši. Laiks vēl ir. Laiks vēl ir. Kur no OHL varētu būt kandidāti uz šo pasaules čempionu? Miķels. Miķelis un Patriks Ozols. Ozols, jā. Strājāt jāpaņem noteikti ir Bērziņu vārds ar jauno, lai jāpakustina viņu. Jūsu domas par pasaules kausa futbola play-offiem Itāļa ārā, Krieva nolāda poļus Match TV un tā tālāk. Krieva darīja, ko viņi grib. Forš poļu līdz tā ir fantastiski, es mīlu viņus. Poļu labākie. Jā, nu ko, nu žēl, ka Itāļa nav, nu kā tas varēja notikt, nu. Kas tas par sviestu bija? Nu labi, tāpat esam, vai nu Itālija vai Portugāla nespēlētu tālāk. Tas tā kā tāpat bija skaidrs, bet nu tu ziemē Maķedonijai zaudēt. Nu kas tas ir? Es esmu vīlies, es esmu ļoti vīlies. Jo... Tāpēc vīlies, tāpēc, ka tev nebija Portugāls un Itālijas matchups? Tas ir viens, un otrs, ka es gribēju Itāliju finālu turnīru, jo viņi var spēlēt ļoti smuku uzbrukošu futbolu, kā mēs to redzējām. Portugāli arī var spēlēt smuku uzbrukošu futbolu. Portugāli arī savā starpā kasīsies, nekā viņi spēlēs. Nekas? Itālijas futbols ir īstais. Nezinu. Vēl ar stālāk man ziņām jābrauc. Ah, ok, labi, tā. par kuru komandu esat vairāk šokējot? Par Olimpu, kas tik tālāk, vai par Zemgali, kas atdeva divas spēles un varēja būt arī Game 7? Kolimpu tik tālāk. Es Olimps, atnāca. Latvijas izlases pirmās trīs maiņas? Nē, tagad nē. Tagad nebūs. Kas ir OHL lielākais trūkums un ko vajadzētu uzlabot, lai celtu Latvijas čempionātu? Reģionālais princips, vairāk komandas par reģioniem un viss būs kārtībā. Un normālāk mājaslaplēs var line-ups apskatīties, tas ir viens. Un arī, ka highlightiņas varat normāli dabūt uzreiz redzēt. Ekrānu, visu. Marketingu. Visu, vienkārši, grūžam iekšā vairāk naudas. Jā. Pa lielam tā. Grūžam iekšā vairāk naudas. Un demokrātisks kafēnīts un alus. Kāpēc viņi pacēla cenu uz trīnīti? Kas man var pateikt? Kad? Zem mūsu vlogu posta. Viens pateica, ka jau... Jau bija trīnīts? Trīnīts. Ā, ka jāspēlē jau bija trīnīts? Ka mēs vēl pa lētu iesūcām. O, kur mums atkatiņš ir? Nē, nu, kā, nu, nē, nu, it kā jau no uzņēmēja darbības loģiski, nu tā. Atbrauc kaut kādu rīdznieku noreklamē. Par piecīti, nebūtu pircis. Nē, nu, mēs būtu turpēc, mēs pirkuši. Par piecīti. Vietēji nebūtu pirkuši. Viņi būtu vienkārši izgājuši ārā, aizgājuši uz benzīntanku, paņēmuši pivas. Varbūt cita marka bija. Tā, bet tā, ja no 250 uz trīnīti, sērijas laikā, tas nav forši. Tas nav forši. Ja lieldienās būs silts un saulains, Latvijas hokeja izlases pasaules čempionātā spēlēs ceturtdaļu finālā. Atbrauks NHL džeku un viss nokārtos. Vārdu notikt, atbrauc tev Elvis, atbrauc tev Balcers uz turnīru un viss notiek jau vai ne, pašā pamatā. Jau sāk veidoties. Rodrigo Ābols. Mēs par Rodrigo nebūt. Red Hot. 4 plus 2, ja, vēl 1 plus 1 izšķirošajā spēlē. Rezultatīvākais čalis. Tas ir čalis. Vai Rodrigo Ābols jau tagad ir labāks hokejists, kā bija viņa tēvs? Es tagad no galvas atceros, ko ar cilvēks. Jā. Okay. Zin, kāds ar tam ir mīļākais teiciens? Nē. Manī palika vairāk nekā es dabūju ārā. Un viņš ir dabūjis tagad caur Rodrigo savu tādu. Viņš ir tas sens. Viņā palika vairāk iekšā nekā es dabūju ārā to hokejistu. Saproti? Saprotu ideju. Ideja saprotu. Tas tāpat kā tu basketbolu. Citur kaut ko. Es jau īstenībā varēju spēlēt NBA, bet nu man neiznāca caurā. Ceļgali. Es būtu centimetrus 20 garāks. Jā. Es domāju, ka es... Stabili.
Bet, man bija labs metiens, es biju labs, nu tā, es būtu 20 cm garāks. Laslavs tālāk, nu tiešām ziņā jābrīd. Tev fizuļk? Bē, nu, fizuļk. Nu, tā būtu profesionāls, tajā trenētos. 20 cm garāks, es vismaz no, paspēju. Mēs zinām dažus latviešu, kas bija, nu, apmēram pa tevi 20 cm garāks. Kur viņi visi ir? Jā, bārā. Es kaut kad skatījos, man liekas, tas labi. No, viens Havajās spēlē pēdējo reizi, bet tas bija pirms cik gadiem? Tas ir arī visas, es izgājos visiem jautājumiem cauri. Jā, jā, mēs neatbildējām uz to, vai lieldienās būs silts un saulains, vai Latvijas spēlēs. Būs silts un saulains un Latvijas spēlēs. Spēlēs jā, uz priekšu latviešu. Tā, labi, vēl īsās, mazā 5 minūtīt pašās beigās, jo to man ir jāskrien uz ziņām. Uz priekšu latvieši. Pirmā uzvara gadā! Pirmā uzvara gadā! Par vilkiem vēl sauc kāds? Nezinu, viens uz vilkiem pirmā uzvara gadā. Bet viņš ir nē, jābūt, jābūt. Viņam City B mašīna vēl bija nesen nobrandot. Jā, vienkārši to brandu es baigi nejūtu vispār. Atsveicām, vai futbols bija skatāms? Es pat nesen skatījos bildi, es biju uztaisījis speciāli bildi, tad to City B mašīna, bet tā es neiepostoju. Tikko visiem bija jāskrien, un tagad par City B mēs sakām. Nu, čāli, bļēns, tas ir par... Labi, City B šodien atsūtīja e-pastu, kur man liekas, ka viņi raksta, ka paliek dārgāki. Nu, pasties, 1. aprīļa vispār cenas palielinās, jo bio... Pagaidies, neugriez beigās to, lai būs tas bio dīzels, jā, lai... Es, ka būs bio mīzels klāt visam. Jā. Recku. Okay, es ar viņu esmu pat braucis, starp citu. Tieši to City bija. Tad nāks līgs priekšā kamerai. Tas ir te pieliec tuvāk, lai cilvēki domā, ka tā, kā viņa, tā mašīna ir te studijā. Iebrauc studijā. Tā, labi. Eiropas čempions basītī būs Rīgā 25. gadā. Rihard, domas? Man patīk, ka uz posteru bija uzlikts Porziņģis, kurš drīzāk nespēlēs. Jā, es domāju, ka spēlēs. Ja būs viņš teica, ka viņš aicinās visus labākos visu spēlēt. Kaspars Dvinskis aicinās arī līdzvietējus visus. Ko tu vispār teici tajā reklāmā? Tā nav reklama, tas bija reklāmas klipiņa prezentācija. Jā, es saprotu, bet tā padās ir reklāmas prezentācija. Nē, nu būs forši, būs jādzer alus pa 6.50. Nu, es līdz tam laikam vēl ir iespējams pakāpsies. Ja no akcijas, no 6.50 varētu būt, vai pat septītnieks. Pusgadā aug galam akcijas, izņemot Zemgalē. Zemgalē, liekam, pa nedēļām aug. man patīk, nu, ka tas plakāts ir. Porziņi, Markanen un kaut kādu Kīpras džeku. Man viņš joprojām ir kaut kāds Kīpras džeks, jo es nezinu, kas ir tas. Čoms kaut kāds Moška Blūman bija. Varbūt, jā, iespējams. Bet, nu, izrādās kaut kāds talents, kas mums vienkārši paņems priekšā. jā, piķi atkal daudz iztērēsim. Rīgas doma pusotru Ļimak iedos. Hoķītam iedev 500 000 eiro. Okay, man liekas, ka hokeju tā kā... Nu, Norganizēt hokeja spēle vajadzētu būt dārgākā basketbola spēle, bet varbūt skatoties. Nē, neskatoties to, ka cilvēku vairāk komandā. Varbūt Vējons atnāca parunāties un izstāstīja īstās izmaksas. Lēdus tev ir. Man liekas, ka tas izmaksā bišķi vairāk, bet, jā, bet okay. Izrādās basītas dārgāks. Varētu. Jo parkets tomēr būs jālako. Keidzis varbūt kā uz katru spēli jauns jāpārk. Nu, pagatavo jau ekipējumu neapgādās. Vispār, ka es tā aizdomājos. Izlašu treneriem. Varētu nemaksāt algas. Nu, kā izlašu spēlētājiem algas nemaksā? Nē, nu varētu, bet skatīsimies uz rezultātu. varētu, visu varētu. Bet ja nāk, teiksim, tāds entuziasts kā Širokovs? Kā domā, Širokovs Olimpā iesūts nāsīs gan kā spēlētājs, gan kā treners? Čāli. es domāju, ka jā. Vai Rīgas Dinamo ģenerālmenedžers un treners arī pelnīja Eiropā mazāk. Viss ir iespējams. Ai, nu kā... Man liekas, ka gada laiks ir paskrējis. Jā, pasties, stundiņi. Es nezinu, vai es to reklāmu ierunāšu šodien. Kā, bet tu mums radio ierunās, kas tur ko neierunās? Nu, skatīsimies. Tur jāstās. Es vēl neesmu izlasījis, kas mums tajā čatā rakstīts. Katrā ziņā ar jums kopā bija Toms Prāvnieks, Tehnīts Rihards, Kaspars Zmiņskis, Čomiņa no BCF. Šis bija Face of Podcast. Išķīts uz augšu, piesakojiet un tā tālāk un joprojām. Lai jums izdevusies diena, jauks aprīlis un ejiet uz hokeja spēlēm. Jā, tiekamies finālā. Lai saulēns lieldienas. Līdz lieldienām, Džek, ir vēl divas nedēļas, jūs zināt, vai ne, ka mēs satiksimies. Tā kā nu, bet mēs jau varam pēc katru teikt, lai saulēns lieldienas. Jā. Čiču!